Labdien, mans vārds ir Guna, un šī ir apraidā Todo Punto. Runāju ar jums no Madrides. Šoreiz būs epizode, kurā atbildēšu uz Gintas, viņa arī Sikspārnes jautājumiem, uz kuriem ir atbildējusi viņa pati. Varat skatīties saiti informācijas kastītē. Un uz kuriem ir atbildējusi arī Ivona. Tā, un tagad uz šiem te jautājumiem atbildēšu arī es. Man te ir telefons ar visiem jautājumiem, tādēļ es reizēm skatīšos uz leņu. Šis te tāks saucās 2022. Gada adīšanas kopsavilkums. Un pirmais jautājums, gada iespaidīgākais vai neparastākais darbs, ko radīji? Manā Raverlī projektu bibliotēkā ir visi mani pabeigtie darbi, un tie arī, kas nav pabeigti. Tā, pārskatīju visus pabeigtos darbus, to nav nemaz tik daudz, un neko tādu, es atvainojos, tie ir kaimiņi, kas vienmēr taisa remontu. Nu, šeit te darbnīca man atrodas tādā daudz dzīvokļu mājā, un te vienmēr kāds taisa remontu, un remontu mums te, remonti notiek aktīvi šādi te ar daudzīšanu. Jau kopš vasaras, jau kopš kaut kāda jūnija. Nezinu, ko te tik daudz var remontēt, bet nu, tā nu tas ir. Un, diemžēl, es nevaru runāt citā laikā, kad nedaudzās. Man žēl, bet nu, nāksies ar to samierināties. Tā. Tātad, kur mēs palikām? Mēs palikām pie pabeigtajiem darbiem un pie neparastuma. Iespaidīgākais vai neparastākais darbs? Nu, man jāsaka, ka neko tādu iespaidīgu vai neparastu es pagājušajā gadā neesmu adījusi. Pagājušajā gadā es tikai adīju. Nezinu, tiešām nekas tāds īpašs vai neparasts nav. Nekas pārskatot visus savus darbus, man prātā nenāk. Otrais jautājums. Pati mīļākā dzīja 2022. Gadā. Ar dzījām manas attiecības ir sarežģītas. Vispirms jau tādēļ, kā es lielāko tiesādu no spoļu dzīves, kā jūs varat redzēt, man ir grūti pateikt, kura ir mana mīļākā dzīja. Vislabprātāk es izmantoju ar rokām krāsotu dzīju, tātad šo te indiju krāsotāju veikumu un... Man ir milzīgs prieks, ka arī Latvijā ir kāda krāsotāja, tā ir Kristīna no Maruma Jārns, un arī Dace Marauska, kas krāso ar dabīgajām krāsvielām. Vairāk par nevienu citu krāsotāju man ziņu nav. Iespējams, ka ir vēl kāda, kur es vienkārši nezinu. Man ļoti patīk izmantot... Viņu krāsoto dzīju no spāņu krāsotājām vislabāk man patīk Felisi Punto dzīja. Man ļoti patīk Justīnas krāsu izjūta. Arī hippie jārns. Tās ir manas divas mīļākās krāsotājas. Bet, nu, šeit Spānijā ir milzīgs lērums ar daudz un dažādām krāsotājām. Un tā kā varētu teikt tā, mana mīļākā dzīja ir ar rokām krāsota dzīja.
trešais jautājums. Mīļākais radošais blogers vai meistars? Arī uz šo jautājumu man ir diezgan grūti atbildēt, tāpēc, ka man nav tāda viena mīļākā blogera vai viena mīļākā blogera vai meistara. Nu, ja nu akurāt tā uzprasāties, tad noteikti Olga Kondraķeva, nu, man liekas, ka viņa ir topu topos, viņa ir augšā, pavisam augšā šajā te topā. Jā, labi, lai būtu viņa. Ceturtais jautājums, sarežģītākais darbs, ko adīja vai tamborēja? Ar nožēlu jāatzīst, ka es laikam neko tādu diži sarežģītu neesmu tamborējusi, neadījusi. Tamborējusi es pagājušajā gadu vispār neesmu neko. Toties šogadu es iesāku jau ar vienu tamborējumu. Un man ir padomā arī citi. Adījumiem sarežģītākais adījums. Es pat nezinu. Man nekas tā īpaši sarežģīts. Neko tādu īpaši sarežģītu es neesmu adījusi. Tūdaļ paskatīsimies. Lūk, varbūt lakats veritas. Jā, tas varētu būt sarežģītākais pagājušu gadu adījums. Lakatu veritas es uzadīju pat divus. Veselus divus un diezgan ātri sapratu, kā tur viss darbojās to raksta loģiku, bet tas nenoliedzami ir sarežģīts. Un lai to sāktu adīt, man bija nepieciešama tāds garš brīdis koncentrācijas, lai tur saprastu, kā tur tie japāņu raksti iet. Tāpēc, ka japāņu raksti tur veidojās ne tikai no labās puses, kas būtu tā loģiski, bet arī no kreisās puses. Tātad tur bija arī kreisajā pusē jāveido raksts, lai saprastu to loģiku, kā cik tur atkārtojumi vajadzīgi un kā tur viss darbojās. Un turklāt lakats ir tristūrveida, tad viņam viss tas raksta atkārtojums nav pilns. Tad, jā, es pilnīgi atzīstu, ka es man bija, ka man šis lakats prasīja diezgan daudz prāta piepūles, bet man šķiet, ka ir diezgan jauki, ja ir prāts, ko piepūlēt šādām te lietām. Piektais jautājums, gada pirmais un pēdējais darbs. Gada pirmais darbs bija Džembers Jūlija. Tas ir brīvs apraksts. Brīvs Jūlijas apraksts, viņa šo te džemperi bija dizainējusi no apakšas uz augšu. Tas ir radīts puspatentā ar resnām adatām. Un man nepatīk adīt no apakšas uz augšu, tas ir jau pirmais, tāpēc es šo džemperi adīju no augšas uz apakšu. Tad es viņu pārgriezu otrādāk. Tā. Tas ir viens. Otrs ir tas, kā es viņu adīju no kaut kādas piektskārtīgas dzīves, tāpēc, ka man tur bija divi pavadieni tvīda, divi pavadieni mohēras pelēkas un vēl viens mohēra balta. Tā kā tas tur bija viskaut kas ļoti daudz, bet tas, kas beigās sanāca,
Jā, un vēl mēnestiņš. Tāpēc, ka oriģinālā tas bija džempers bez mēnestiņa, bet man nepatīk bez mēnestiņa, bez īsajām kārtām aizmugurē, un tāpēc es uzradīju ar īsajām kārtām, un uzradīju arī otrādāk, tātad no augšas uz leju un ar īsajām kārtām. Šis džempers man ļoti patīk, es viņu ļoti daudz valkāju. Es viņu pabeidzu 1. Janvārī, un jā, kā jau teicu, man viņš ļoti patīk, un es viņu daudz valkāju. Viņš ir silts, biezs, nu, ko tur vēl lai saka, man viņš tiešām ļoti patīk, viņš ir tāds visgājējs, tur viņam ir augstais, nu ne tā, ka glūži augstais, bet tā augstāks klakls, tas nozīmē, ka tur nav, nevajag neko ap kaklu apkārt, un šis džempers ir kļuvis par vienu no maniem iecienītākajiem šī gada džemperiem. Starp citu, varbūt jums interesē arī uzzināt, kuri tad ir mani mīļākie džemperi. Es ar prieku nofilmētu arī šādu te video. Tad sakiet apakšā komentāros, vai jums interesē uzzināt. Tā, pati Jūlija ir krievu blogere. Viņa šķiet, kā dzīvo Maskavā, vismaz dzīvoja jau kopš kara sākuma, viņa ir pārtraukusi publicēt, un man pavisam nav skaidrs, kas ar viņu notiek. Bet es domāju, ka viņa ir pret karu, un klusē aiz šādiem ideoloģiskiem apsvērumiem. Tad gada pēdējais darbs ir zeķes, kuras es pabeidzu gada beigās, tieši 24. Decembrī. Tā kā, lūk, nu, tās ir zeķes, kuras es domāju arī pēc tam testēt. Tā kā, redzēsim. Sestais jautājums, gada nepabeigtais darbs iesākts, bet līdz galam nerealizēts. Man tādi ir vairāki, un par to es pavisam nesūdzos. Nesūdzos, ne man tas kremt, ne spiež sirdi, ne. Man ir nepabeigti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 darbi no pagājušā gada, kas ir iesākti, bet kas nav pabeigti. Un man tas pilnīgi nekādā mērā neaptumšo manu skatu uz dzīvi. Tie ir dažādi darbi. Tā ir, viena ir tunika, stillaika tunika, kuru es droši vien ārdīšu ārā un ādīšu kaut ko citu. Kas tur ir slikti? Man nepatīk, kā man izskatās apkakle, viņa izskatās kaut kādā atšāvusies. Tas ir viens, otrs ir tas, ka es nesāku, jā, es uzadīju garāku, lielāku izmēru, tad uzadīju lielāku izmēru, un man nebija īsti skaidrs, kā iecentrēt tās kabatu vietas. Es vienkārši ārdīšu ārā, man ļoti patīk dzija, man ļoti patīk, kā izskatās šīs te svītras, bet es to kleitu pārspēlēšu citās skaņās. Otrs ir cimdi, kuriem ir trūkst ļoti maz, viņiem trūkst tikai uzšūt puķes. Nākamais ir baibas jautājķis sega krise, kuru es noteikti pabeigšu un turpināšu. Viņa ir tādā jaukā zaļa zilā krāsā.
dzīve man vēl ir. Lūk, tur stāv. Tā kā to es noteikti pabeigšu. Nākamie divi darbi ir zeķes, kuras, jā, tās ir stiprā papēža zeķes, kuras es ādu vienādas no abiem galiem, tad iesāktas no stulma un iesāktas no purngala. Ādu tās vienādas, bet man viņas ir iestrēgušas, jo ir iestrēgušas, nav nekāda cita nopietnāka iemesla. Nākamais ir kleita, entrelaka kleita, kuru es esmu nosaukusi maija, un tā jau ir uzadīta tik tālu, kā viņai... jā, to es paņēmu līdz uz Portugāli un izadīju visu dzīvi, man nebija vairāk paņemta un tā viņa arī ir iestrēgusi. Tā būtu kaut kad februārī jāpabeidz, lai pēc tam var viņu vilkt. Nākamais ir džemperis, tādā populārā sietiņa rakstā, populārā tādēļ, ka caurspīdīgums šogad ir ļoti trendā, ja tā varētu teikt, tad viņš ir moderns. Bet es viņu adīju ar japāņu plecu, tad to plecu, kas iet tur aizmugurē, un ar iedītajām rokām jau uzreiz piedurknēm. Bet man nebija apraksta, es viņu adīju tā pēc izjūtas un kaut kur kaut kas tur nav lāga. Es domāju vismaz, tāpēc, ka tās piedurknes sanāk man ļoti platas. Tas man vēl ir jāpaskatās un to es arī iespējams ārdīšu ārā. Nākamais ir džemperis. Meitai, mazākajai meitai, entrelaka tehnikā, to es iespējams pabeigšu, viņš jau man bija uzadīta visa stāvadaļa un iesākt vienu piedurkni, bet tad es sapratu, ka stāvadaļa ir, priekšpusē ir platāka par aizmuguri un to vajag likvidēt. Tāpēc es arī viņu izārdīju līdz piedurkņu atdalīšanai un, jā, un tā viņš man stāv. Un nākamais ir džemperis Ciro un to es jums tūdaļ parādīšu. Tas ir no making, kā viņš sauc, making kaut kas. Rekurši tāds te, kaut kā jums viņš nerādās tas zīmējums. Nu, tas zīmējums ir šitāds te, man viņš ļoti patika, viņu bija jāizmazgā pēc, lai saprastu, kā viņš uzvedās. Viņš jāsaka ļoti izstiepās. Viņš bija īsāks, viņš izstiepās un, jā, tā man viņš ir iesprūdis. Es viņu izmazgāju un pēc tam aizmirsu. Tie ir mani visi deviņi nepabeigtie, iesāktie, bet nepabeigtie darbi. Septītais jautājums, mīļākā grāmata, apraksts vai meistarklase. Jāsaka, kā man ir tikai viena pozīcija no šī te jautājuma, respektīvi tās ir grāmatas. Man ļoti patīk Laines grāmatas, gan pati Laine, kā žurnāls, gan visas tās grāmatas, ko izdod šajā te izdevniecībā. Un lielākā daļa no tām, pateicoties Alejandrai, ir arī pieejamas manā
manā darbnīcā, tā kā man ir pilnīgi skaidrs, par ko es runāju. Un tās ir lieliskas grāmatas, ko es jums vairāk varu teikt. Vienkārši lieliskas. Visvairāk no visām šīm grāmatām man patīk šī te, kas ir par igaunu tehnikām. Man ļoti patīk šīs te adījuma tehnika, nezinu, kā viņu latviski sauc. Uzrakstiet komentāros, ja jums ir skaidrs tas, kā viņu sauc. Tas ir tā kā izšuvums. Izšuvums adījumā. Un lai iemācītos šo te tehniku, es to grāmatu arī nopirku. Te vēl ir arī pinītes, nupi, protams. Jā, man patīk. Man ļoti patīk šī te grāmata. Šī var būt mana mīļākā šī gada grāmata. Milzīgi atvainojos par kaimiņiem. Astotais jautājums, kā glabā materiālus dziļu, paraudziņus vai ir savs radošais stūrītis? Nu, jā, mans radošais stūrītis ir šeit, darbnīcā, kas ir atsevišķa telpa, kurā ir visi mani štrumenti, instrumenti, dzijas, arī paraudziņi, arī audumi, tāpēc, ka es šuju, un tas, ko es šuju, ir rokdarbu somiņas, man ļoti patīk, to darīt, īpaši man patīk tas, kas tur iznāk beigās. Tā, dzīja nav ļoti kārtīgi saliktā. Es to apzinos, es mēģināšu kārtot, mēģināšu uzlabot situāciju ar savu dzīves glabāšanu, bet tur es neko solīt nevaru. Arī paraudziņi nav kārtīgi, viņi ir rekuršitāte. Vienā kastītē, vienā čupiņā. Paraudziņus es tiešām adu, un es viņus ne tikai adu, es viņus arī mazgāju, lai varētu saprast, kā dzīve mainās pēc mazgāšanas. Tas ir tādēļ, kā es adu lielākoties no spoļu dzijas, tāpēc un spoļu dzija ir tā, kas tiešām mainās pēc mazgāšanas, tāpēc es to arī daru. Paraudziņi arī nav kārtīgi, man te vispār nav kārtības. Nekādas tādas dižas kārtības šeit nav. Nu, tur neko nevar darīt. Redzēsim, kā būs nākamgad, vai šajā jomā kaut kas uzlabosies. Es milzīgi atvainojos par tiem kaimiņiem, bet es tiešām neko tur nevaru darīt. Devītais jautājums, kā Madija radīja, kur un kā realizēja savus darbus dāvanās ģimenes locekļiem pārdeva pasūtījumiem. Es dāvinu, savus adījumus es lielāko daļu dāvinu, adu arī ģimenes locekļiem. Piemēram, jā, vīram zeķes, tas ir tops, tas ir kaut kas, kas vienmēr rulē. Un tad, kad viņam tās zeķes jau ir novalkājušās, tad viņš man prasa, kur ir uzad man kādas zeķes. Tas manis priecē sirdi. Reizēm es kaut ko arī pārdodu, bet nu, tā nav sistēma, tā ir vairāk nejaušība. Un adīju, ui kā klapē. Un adu arī uz pasūtījumu reizēm, jā, man akurāt kāds atnāk un saka, ka grib manas adījumus. Un vēl mani radījumi,
kuri stāv te darbnīcā un kurus es izmantoju kā uzskats materiālu. Desmitais jautājums, gada pārsteigums un atklājums. Ui, par šo es domāju, ka ir kaut kas, nezinu, jāveic kaut kādi pieraksti, tāpēc, ka gada beigās vai nākamā gada sākumā man jau ir viss izplēnējis no prāta. Es vairs neko neatceros, kādi ir bijuši mani pārsteigumi. Tiešām, vienkārši ne tādēļ, ka viņi nav bijuši, vienkārši tādēļ, ka es viņus neatceros. Man tā operatīvā atmiņa tik daudz uz atpakaļ nedarbojās, man viņi ir daudz īsāka. Desmitais jautājums, vienpadsmitais jautājums, cik darbus nodīja gada laikā? Es katru gadu nodu aizvien mazāk un mazāk darbu. Pagājušajā gadā es nodīju tieši 26 darbus. Nu, tas ir, tas ir. Es biju iecerējusi nodīt 40, bet man izdevās tikai 26. Un šogad es plānoju vēl mazāk. Ravelī ir tāds jauks plānojums, kur var savā projektu lapā plānot, cik darbus tu domā uzadīt. Un tur es uz šo te 2023. gadu plānoju uzadīt 24 darbus. Nu, divus mēnesīs man tas šķiet ļoti, ļoti pieņemami. 12. Jautājums, triks vai jaunas iemaņas, ko pielietoja apgubi, kas palīdzēja radošajos procesos? Nu, šis ir tas pats, kas par jautā... Šis, uz šo es varu atbildēt tieši to pašu, ko jautājumā par atklājumu. Mana operatīvā atmiņa ir pārāk īsa, lai tagad atcerētos visu to, kas gada laikā ar mani ir noticis. Nu, diemžēl. Es tiešām ceru pierakstīt tā, lai var atcerēties un lai nākamgad varu jums to pastāstīt. 13. Jautājums, ar ko sevi iepriecināja, apbalvoja un palutināja. Lielākoties es pagājušajā gadā sevi iepriecināju un palutināju ar došanos uz dziju festivāliem. Es biju uz diviem no tiem, uz dziju festivālu Seviļā, kas bija aprīļa sākumā, un uz dziju festivālu Barcelonā, kas savukārt bija novembra sākumā. Tas ir arī tas lielākais, kā es sevi esmu pašpalutinājusi. Man ļoti patīk dzīvu festivālu, tāpēc, ka tu tajos vienmēr satiec daudzus cilvēkus, daudzus jaunus cilvēkus, daudzus cilvēkus, kuri tevi pazīst, bet tu viņus nē. Šogad Barcelonā es satiku arī Olitu, par ko man ir milzīgs prieks satikt kaut kur. Spānijā otrā pasaules malā latvieti adītāju un turklāt vēl tik labu adītāju, par to tiešām ir milzīgs prieks. 14. Jautājums, kopējais gada kopsavilkums un gada iespaidi. Nu ko, nebija šīs labas gads, pavisam nebija. Šis bija karagats un tas nav nekās labs un nekas patīkams. Un tie ir arī mani lielākie iespaidi par šo gadu. Nu, adīšana un visādas tādas lietas tur paliek krietnī epakaļ un krietnī mazsvarīgākas. Tās ir pār tiešām lietām, kas ir būtiskas. 15. Jautājums, novēlējums šim gadam, ko gribētu sev jaunajā gadā. Nu,
Man ir izkristalizējusies atziņa, ka ir divas lietas, kas ir vissvarīgākās vispār pasaulē, un tas ir miers un veselība. Ja ir miers un ja ir veselība, tad visu pārējo var paveikt. Nu, ar zinām devu neatlaidības, ar zinām devu ietiepības, bet to var paveikt. Tā kā gan sev, gan visām jums es novēlu mieru un veselību. Atā, līdz nākamajai reizei!